Labrīt un esiet sveicināti sarunu festivāla Lampa, Latvijas investīciju un attīstības aģentūras rīkotajā diskusijā uzņēmējdarbības tango. Kā saka paši festivāla organizatori, sarunu festivāls Lampa ir vide un impulss nemainīgai sevis pilnveidošanai mūžīgi mainīgajā pasaulē. Un it īpaši tagad, kad pasaulē tik daudz ierastās lietas ir mainījušās, arī mēs, LIA komanda, esam pievienojušies sarunu festivālam Lampa attālināti, šeit atrodoties biznesa informācijas centrā Magnetic Latvija, starptautiskajā lidostā Rīga. Magnetic Latvija lidostas telpas mērķis ir izcelt un popularizēt Latvijas veiksmes stāstus uzņēmējdarbībā, inovācijās, ekonomikā, kultūrā, sportā un ikvienā citā jomā. Būt par Latvijas sasniegumu un uzvaru un panākumu vēstnesi. Tiem, kas varbūt nav paguvuši vēl apciemot centrā ikdienu, jūs varat iepazīties ar Latvijas uzņēmumu ekspozīciju, satikt Latvijas investīciju un attīstības aģentūras darbiniekus, uzzināt par aktualitātēm uzņēmējdarbības veicināšanas jomā, kā arī par biznesa atbalsta iespējām un tūrisma vidi. Ārvalstu uzņēmēji savukārt šeit var iepazīties ar Latvijas ražotāju produktiem dažādās nozarēs. Savukārt Latvijas uzņēmēji šeit pirms lidojuma var iegriezties un izmantot šīs telpas kā savu biroju. Es esmu Filips Stalbergs, eksporta veicināšanas nodaļas vadītājs, un šodien šeit uz sarunu esmu aicinājis un mums ir pievienojušies Linda Riekstiņa Šnore, bērnu kāpslīšu zīmola Ete Tete līdzredītāja. Labrīt. Un Pēteris Treicis, īpašnieks un vadītājs Siapā, kas ir vannu, izlietnu un vannas istabu mēbeļu ražotājs. Labrīt. Kā arī Latvijas investīcijas un attīstības aģentūras direktors Kaspars Roškalns. Labrīt. Šodien sarunas tēma uzņēmējdarbības tango. Vai tas ir tieši tango vai kāds cits dejas veids, par to mēs varēsim vēl padomāt, padiskutēt, bet no vienas puses valsts un uzņēmējdarbība, nu, mēs nekādi nevaram iztikt viens bez otra. No otras puses, droši vien atskatoties uz aizvadītajiem gadiem, nu, varam secināt, ka mums ir visādi ir gājis. Pēteri, varbūt pā vanām ir jau 27 gadi šogad aprit, jau apritējuši. Jā. Varbūt pastāstiet, kā jūs iesākāt? Vai tālajā 93. Gadā bija atbalsta veids, bija biznesa inkubātori? Visdrīzāk jau, ka nē. Visdrīzāk, ka nē. Katrā ziņā nebija tāda doma. Man iesākās tā. Man vienmēr ir jau faktiski kopš agras jaunības ir vienmēr gribējies kaut ko izgatavot vai kaut ko ražot. Izgatavot savām rokām un acīm redzot šādas vēlmes rezultātā 93. Gadā iedomājieties to fonu, tas ir tad, kad nu, tautsaimniecība ir zināmā mērā tādā, nu, varbūt vecā tautsaimniecība ir sabrukusi un jaunā vēl nav radusies īsti vietā. Un faktiski cilvēki, tā skaitā arī es, domā par iztikšanas veidu. Bet ja man gribās kaut ko ražot, tad acīm redzot veidojās kaut kādas iespējas jau ir. Un viena no iespējām, ko es ieraudzīju, es aizgāju ciemos pie sava drauga, kas strādāja būvmateriālu veikalā, un ieraudzīju brīnišķīgu vannu. Man līdz tam, acīm redzot, nekad nav vannas interesējušas, bet kaut kā tas skats fascinēja, un es sāku skatīties, kas tad tas ir. Un man likās, ka es saprotu, kā tāda vanna ir izgatavota, un es teicu savam draugam, paklau, mēs tādas varam radīt paši, viņas nav jāieved no Austrijas vai no Vācijas vai no kurienes viņa tur bija. Tas bija diezgan tā interesanti. Draugs teica, jā, kāpēc ne? Mēs atradām faktiski trešo draugu un arī atradām $400, es atcerējos, ko mums vajadzēja
aizņemties naudu, tā būs pirmā investīcija, privāts aizņēmums, un pēc pāris mēnešiem mēs šādu vannu radījām paši. Vēl pēc pāris mēnešiem mēs to vannu pārdevām, un bija liela ballīte. Tā sākās uzņēmums. Teiksim, atceroties tos gadus, labs iesākums, bet nu, droši vien, kā jau mēs zinām, ir pacēluma brīži uzņēmējdarbībā, tad ir arī kādi, varbūt, lejupslīde. Teiksim, tad, nu, visdrīzāk tajā brīdī jau tas viss ar pašu spēkiem tika darīts. Nu, protams, ka pats sākums ir pašu spēkiem, un faktiski tanī laikā, nu, es neko nezināju, un es pieļauju, ka nekādas tādas, nu, atbalsta programmas vai kaut kas, kas ir tagad, nu, viņas nebija, ne viņas bija pieejamas, jo pat kaut kādu pirmo banku kredītu es atceros, ka tie, nu, kad faktiski vajadzēja projektu rakstītāju, un mums tāpat atteica pirmo banku kredītu, tas bija, tad, kad jau mēs bijām jau puslīdz stabils uzņēmums, tā kā mēs sākām pilnīgi bez jebkāda atbalsta. Faktiski mēs, nu, mēs visu laiku domājām par nevis par kaut kādu atbalsta programmu, bet drīzāk, lai mums mazāk ierobežot, lai mazāk traucētu. Tāda bija tā problēma. Teiksim, varbūt atskatoties uz šiem aizvadītajiem gadiem, tāds, nu, pozitīvais šajā dejā ar valsti. Es teiktu, ka ir ļoti lielas izmaiņas. Par laimi ir ļoti lielas izmaiņas, jo tagad mēs redzam, kad ir gan atbalsta programmas, gan uzņēmējdarbības vide ir tomēr stipri uzlabojusies. Viņi ir stipri un gandrīz pavisam, nu, kļūsi caurspīdīga un vairs nav kaut kādi briesmu faktori no kaut kādiem neizprotamiem spēkiem, kas bija tajā laikā. Tā kā es domāju, ka tā sadarbība, nu, viņa, faktiski es sāku uzņēmēju darbību laikā, ka viņas nebija nekādas valsts un uzņēmēju sadarbību, un tagad viņa ir. Es uzskatu, ka viņa ir, un es esmu priecīgs un lepns darboties Latvijā, jo pat, ja viņa nav varbūt ideāli, bet tas vektors, tas virziens, manuprāt, ir uz sadarbību. Un varbūt tāds netik veiksmīgs, atceroties? Nu, netik veiksmīgas lietas ir, nu, pašā sākumā tur jebkas ir netik veiksmīgs, atnāk jebkāda pārbauda, jebkaut kas, un nu, faktiski domā, kā tur atkauties no tā visa nevis. Un tā tad visas šīs pārbaudes vai kaut kādas atskaites, tās visas likās tādi uzbrukumi. Otra varbūt netik veiksmīgā lieta bija nu, 2007-2008. Gada krīze, kurā faktiski nu, mēs kā uzņēmējiem arī sajutāmies kā viens, jo man likās, tas bija, nu, varbūt valsts bija ļoti stipri banku lobija ietekmē, ka faktiski man likās, ka tā bija tāda, pēc tam tika iznīcināti daudzi uzņēmumi, un ka tas bija tāda visatļautība no banku puses, kuru arī atbalstīja, manuprāt, kaut kādā ziņā valdība, mūsu valsts, savukārt uzņēmēji nejutās aizstāvēt nekādā veidā. Linda, pastāstiet, kāds ir jūsu uzņēmējdarbības stāsta iesākums? Nu, pretstatā Pētera stāsta, mūsējais stāsts ir tāds īs maratons, šobrīd 4 gadi. Tad 4 gadus atpakaļ mēs dibinājām savu uzņēmumu. Un viss sākās mājas pagrabā, kā ļoti daudz kas sākās. Es domāju, un tā kā mēs ražojam bērnu mēbeles, tad jau nojaušat, ka saistījās kopā, sākums saistās kopā ar mūsu bērnu piedzimšanu pašu. Kas arī bija, teiksim, tā iedvesmas avots un arī virziens, uz kuru pusi skatīties. Atkal pretstatā Pētera stāstā mums gan, principā, starts sākās ar to, ka mēs vēl kā fiziskas personas uzrakstījām pirmo projektu Eiropas fondiem, līderu projektu CNC iekārtas iegādē, kad tikai vēl bija ideja, vēl pat nebija uzņēmums. Kad man bija jāraksta biznesa plāns uz turpmākajiem 3 gadiem, cik tad es kāpslīšus pārdošu, un, protams, ka tie cipari bija nu, ļoti, ļoti dramatiski savādāki, kā realitāte šobrīd ir.
Un jā, tas pirmais grūdienis izlīst, teiksim tā, no fiziski izlīst no pagraba jau 4 mēnešu laikā, bija pateicoties tam, ka tas to projektu apstiprināja. Mums pateica, nu tā, jā, mēs dodam jums to līdzfinansējumu 7% apmērā, bet parādiet, kur jūs uzstādīsiet tās, to CNC iekārtu. Un tad vienā mirklī esi tādās krustcelēs, ka nu, vai nu atteikties no finansējuma, tāda lieliska iespēja jā, ar atbalstu naudiņām iegādāties iekārtu. Vai nobīties, palikt pagrabā, nē, mēs nevarēsim samaksāt par nomas telpām un tā tālāk. Tā nu mēs jā, izvērtējām riskus, iespējams varbūt par daudz riskējām, bet risks atmaksājās. Tā kā starts tiešām mums bija ar ļoti saistīts ar atbalstu, ārēju atbalstu. Ļoti iespējams mēs būtu tāpat nonākuši kaut kur. Ļoti iespējams mēs būtu uz to ražošanu sākuši un zīmolu attīstījuši. Bet šī iespēja, kas mums nāca, viņa mums piespieda to darīt nu, daudz ātrāk un daudz ātrāk reaģēt uz situāciju. Un, jā. Mm-hmm. Teiksim tā, jūsu uzņēmuma sadarbība ar valsti, nu, to varētu tā raksturot, tāda skaista, līgana deja pa deju zāli, nu, sapratāties viens ar otru labi. Šobrīd vēl nekādas tādas atskaites pārbaudes nav bijuši tāda veida sadarbību, mēs vēl neesam pieredzējuši, bet es teiktu, ka jā, jo diezgan mēs esam... Kā ražotāji parasti patīk visiem atbalsta sniedzējiem. Un līdz ar to ražotājiem, manuprāt, ir ļoti, salīdzinoši ļoti viegli dabūt atbalstu. Mm-hmm. Manuprāt, turismam, labi tagad pandēmijas laikā turismu savādāk, protams, arī atbalsta, bet kaut vai kad aizēja uz Altumu runāt, tur ražotājs arī ļoti atbalsta. Viņi ir tā kā prioritāte. Jā, līdz ar to, principā visur, kur mēs esam gājuši, mēs esam saņēmuši ļoti lielu atbalstu. Gan tas ir Altums, lai realizētu to līderu projektu. Mums jau tad pirmajos mēnešos bija jāpiesaista Altuma finansējums. Gan tie ir inkubatori, gan izstādes un tā tālāk. Jā. Tas tad reālais atbalsts tieši jūsu uzņēmumam ir inkubatori, jā. Dalība izstādēs. Jā. Dalība izstādēs, gan nacionālos stendos, gan individuālos stendos. Esam braukuši gan. Mhm. Lijā jau vairāk kā 26 gadus ir kā atbalsta punkts, atbalsts uzņēmējdarbībai, uzņēmējdarbības uzsākšanai, eksportam, attīstībai. Kaspar, tavs viedoklis, tas ir bijis tango vai kaut kas cits? Vai kaut kas cits? Jā, nu droši vien, ka vēsturiski ir bijis, nu, kā jau teici, ir bijis dažādi. Un gribētos galvenais saprast šobrīd, kas ir tas, nu, kur tad iet uz priekšu. Un, manuprāt, ļoti labs varbūt bija tas, un kur... Būtu jauki dzirdēt arī no uzņēmējiem, tātad kaut kāds komentārs par šo te COVID-19, nu tas krīze, nu viss sākās. Un sākās, manuprāt, diezgan saprātīgs dialogs starp uzņēmējiem un valsti par šiem dažādajiem atbalsta instrumentiem, no kuriem tur nepieciešami viņu uzreiz, kuriem varbūt ir vajadzīgs kaut kas vēlāk. Nu jebkurā situācijā, man liekas, tas ļoti sarežģīti no valsts pārvaldes viedokļa ir ļoti sarežģīti visu laiku būt absolūti, nu tā kā godīgiem pret visiem, tajā pat laikā ir jāievēro kaut kādas prioritātes, nu kaut kas tajā brīdī, kad kādu prioritizē, tad visi pārējie, kuri netiek prioritizēti, automātiski saprot, ka šis valstī nav vajadzīgs un ar skaļiem, teiksim, saukļiem iet uz priekšu. Un tas man liekas, ir ļoti būtiski. Tāpat arī ir dizainējušos atbalsta instrumentus.
mēs nu, cenšamies tagad runāt pēc iespējas vairāk ar uzņēmumiem, lai saprastu, nu, kas tieši ir būs vajadzīgs, kāpēc, kā viņi to kā viņi darīs, nu, lai tas atbalsts būtu nu, pēc iespējas loģiskāks tajā brīdī, kad viņš ir vajadzīgs. Un iet uz priekšu. Savukārt tur, ka nu, tāda valsts pārvaldes viedokļa būtu ir tāda nu, nedaudz frustrācija, nu, līdz ar to nesanāk absolūts līgana deja. Jo proti tajā brīdī, kad uzņēmēji, teiksim, ir zina kaut kādas lietas, kas strādā, viņi to izmanto un viņi saka, jā, tas ir labākais, kas ir. Bet noteikti mums varbūt arī no valsts pārvaldes ir ik pa laikam jāmēģina nu, eksperimentēt un piedāvāt kaut kas tāds, kas nav bijis. Un varbūt, kad, nezinu, 50% no tā varbūt arī nestrādā, bet lai ir tā, nu, teiksim, zināmā mērā provokācija, pamēģināt tiem uzņēmējiem darīt kaut ko jaunu, kaut ko savādāku, jo savādāk, ja visu laiku ir nu, ļoti līdzīgi, visu laiku tos it kā strādā, tad nav zināms, vai kaut ko mainot, varbūt to var divkāršot. Mm. Nu, un tas ir tas, ko nevienmēr izdodas nu, tā nokomunicēt no uzņēmējiem un arī saņemt organizēto saiti, jo ja saņem, ka šis kaut kāds instruments strādā, lūdzu tikai to, tad nav tur tās inovācijas komponenta, arī valsts pārvaldē nav inovācijas komponenta. Vai šodien valsts un uzņēmēji tā kā saprotas labāk? Es tā kā saprotu, viss ir labāk. Varbūt, Pēter, atceroties, varbūt ir kaut kāda robeža pēc krīzes, mēs tā kā sākām labāk saprasties? Nu, acīm redzot, arī pēc krīzes mēs sākām labāk saprasties, jo man liekas, ka to nu, visa gan valsts, gan nu, varētu teikt, visi iedzīvotāji kaut kā saprata, ka Nu, kas tad bija pirms tās krīzes? Pirms tās krīzes bija nekustamā īpašuma absolūta prioritāte pār jebkuru citu uzņēmējdarbības veidu, vai ne? Un ja tu nepaņēmi bankā kredītu un nesāki spekulēt ar nekustamo īpašumu, tad nu, muļķis apmēram tāda bija tā situācija. Tad tagad par laimi, manuprāt, ka tas ir daudz harmoniskāk mūsu nu, tā struktūra, kas tad vispār notiek Latvijā. Manuprāt, ir tīri labi tādā ziņā, ka Nu, es runāju, nu, mēs nevaram runāt absolūti, nu, droši vien, kā attīstītajā Rietuma Eiropā varbūt ir stipri labāk, bet mums ir tas virziens. Manuprāt, tas svarīgākais ir, ka virziens tas, kad arī ražotāji, kas acīm redzot, nu, reāli pievieno vērtību kaut kā, kad viņi tiek atbalstīti, tur jau jaunie uzņēmumi faktiski var rasties jau uz atbalsta bāzes. Manuprāt, tas ir ļoti labi. Kurā brīdī tas sāks, viņš tā kā nemanām. Es domāju, ka arī pat šī Covida krīze mums iedeva tādu arī pozitīvu grūdienu kaut kādā ziņā tādā uztverē un domāšanā, jo mēs sapratām, ka nebūt ne, nu, cilvēki saprata, ka nevajag vai paļauties, vai kā lai saka, izmantot tikai, nu, teiksim, tālo austrumu ražotājus vai kaut ko, kad arī, ka mums pašiem ir jārada vērtības un jāatbalsta savi ražotāji. Manuprāt, tas ir mēs kā uzņēmums, ja mēs neesam, nu, kaut kādā ziņā, mēs neciešam šīs konkrētās krīzes ietvaros. Un tāpēc es domāju, ka tādai kopējai domai, tādai kopējai sabiedrības kaut kādai filozofijai vai kā lai to nosaka, tas nāk pa labu, šī krīze. Linda, vai, teiksim, esot biznesa inkubatorā, tas tā kā uzlaboja ciešāku saikni ar valsti un tad tā kā uzņēmējdarbība biznesa var tad vieglāk līdzdalīt savas vajadzības, sāpes un tā tālāk. Inkubators, vai, ne, viņi ir, manuprāt, nedaudz cita tā jēga un cits tas mērķis. Inkubators tik tiešām ir ļoti laba platforma, kur gūt gan to finansiālo atbalstu, gan to emocionālo atbalstu, ka tu esi starp citiem jauniem uzņēmumiem. Es domāju, ka tā no manas pieredzes esmu arī iesaistīta pie Red Jackets kustībā asociācijā eksportētāji. Un tur tu vairāk jūti, ka tiešām notiek tas dialogs ar valsti un notiek arī kopēja problēmu risināšana un tāpat
kad sākās šī pandēmija, atbalsta instrumentu meklēšana. Tas, kā, varbūt, kā negatīvo pusi tai visai komunikācijai, vairāk gan uzņēmēju pusēs, gribētu minēt, ir tas, ka, diemžēl, tā komunikācija no uzņēmēju puses, manuprāt, ir tikai tāda ļoti šauram lokam. Vēl joprojām ir ļoti šaurs loks ar uzņēmumiem, kuri ir gatavi arī pateikt valstī, ko viņi grib. Nu, iesaistīties asociācijā, piemēram, caur to pateikt, izteikt savu viedokli. Jā, man kā instruments ļoti labi strādātu tas vai tas. Valsts jau nezin, ja viņiem nepasaka. Jo tie aktīvie uzņēmumi ir ļoti maz. Paliek aiz strības, teiksim, tā ļoti daudz tie uzņēmumi, kur vēl joprojām saka, ka nav jēgas, ka tāpat neviens neklausās un tā tālāk. Bet vai viņi ir pateikuši kaut ko? Tāpēc man pat interesanti zināt, ir, kad sākās pandēmija, bija ļoti daudz klejoju apkārt anketes, gan no LIJA, gan no ministriem tā tālāk. Kāda veida instruments jums vai kā jūs ir ietekmējuši šī krīze un tā tālāk. Cik daudz tad uzņēmu un dažādāki uzņēmu no dažādākām nozarēm tad arī īstenībā atbildēju uz tām anketām un pateica, kas tad viņiem būtu noderīgs un kāds instruments būtu vajadzīgs. Tas dialogs, jā, viņš no valsts puses, manuprāt, uzlabojās. Manuprāt, tagad ir īstenībā jāstrādā, lai vairāk uzņēmēji pat iesaistās. Un no uzņēmēju puses viņi arī sāk noticēt, ka valsts klausās. Un uzņēmēji arī sāk runāt. Mm-hmm. Šobrīd tā ir maza sauiņa. Kaspar? Teiksim, tu esi bijis arī pārstāvniecību vadītājs gan Ķīnā, gan Vācijā, teiksim, vai varētu teikt, ka tas, ka LIJA ir pārstāvniecība tīkls, tas kaut kā ir arī uzlabojis, jo dažkārt uzņēmēji aizbrauc uz to valsti, varbūt viņi tiekās ar vai nu vēstniecībā, ar vēstniecības darbiniekiem vai ar LIJA pārstāvi, un tad dažkārt jau tad varbūt sanāk tā saruna tāda atvērtāka un uzņēmēji spēj izklāstīt vairāk tās lietas, kas varbūt konkrētajā ārvalsts tirgu viņiem ir aktuāls, un tad līdz ar to, jā, varbūt šis LIJA tīkls ir kā tāds atbalsta punkts un iespēja labāk ieklausīties uzņēmējos. Jā, pie nosacījuma, ka viņi aizbrauc. Un kas ir, tad mēs sakām, tā ir tā problēma, kas jau tika minēta, ka ja mēs, piemēram, neaizsniedzam pietiekami plašu šo te uzņēmumu skaitu, kuram mēs gribam palīdzēt, viņi jau faktiski neiesaistās, piemēram, tirdzniecības misijā un neaizbrauc un nepasaka. Tie, kuri aizbrauc, tie jau kopumā ir tie aktīvie, kuri tad spēja definēt tās problēmas konkrētā tirgū. Īpaši, ja viņi sarunājas ar vēstniecību, saprotot kaut kādas juridiskos rāmjus, sarunājas ar pārstāvi, saprotot kaut kādas, teiksim, biznesa rāmjus, kas tajā pusē. Un mēs arī pēdējā laikā mēģinām tur veidot šīs tikšanās ar profesionālu diasporu, kur tad viņi saprot, kas varētu būt tie cilvēki konkrētajā valstī, kuri tad varētu virzīt viņu produktu vai kaut kā savādāk viņiem palīdzēt. Un tas ir tāds labs, teiksim, tāds sūklis un matris. Un tas pats arī mēs no pārstāvniecībām arī šīs te, es varu visvairāk, protams, reflektēt par pēdējo krīzi, jo tajā brīdī es biju iesaistīts visos procesos un biju attiecīgi direktors, un man bija par to visu jārūpējās. Tad manuprāt, mēs diezgan struktūrēti izmantojam šo te pārstāvju tīklu, lai ātri saprastu, kādas izmaiņas mums vēl ir priekšā. Tajā brīdī, kad, teiksim, Āzijā tas pirmais vilnis bija jau tā kā tojās beigām, mēs spējām no viņiem ievākt informāciju par to, kā transformēsies, teiksim, tur kaut kāda uzņēmēja darbība, piemēram, tajā pašā restorāna darbībā, un spējām nodot šo informāciju ar mūsu turismu departamentu attiecīgajām asociācijām, kuras tad izstāstīja, tātad tur visi pāriet uz šādu biznesa modeli, tur ir tādi un tādi ierobežojumi, un visticamākais mums būs kaut kas līdzīgi. Un tad varējām, mums bija iespēja salīdzināt tur Singapūru ar Japānas pieredzi un Ķīnas pieredzi un saprast, kur tad arī rakstot šīs vadlīnijas uzņēmējiem, kā tad iet, teiksim, kā izvairīties no tā, ka kad ir, teiksim, ražošanā ir kaut saslimšana, un tad, lai neslēgtu visu rūpnīcu, kas būtu jādara un kā būtu pareizi. Un šeit atkal mēs atgriežamies pie tā, vai pietiekami daudz to uzzināja.
Nu, tad vai pietiekam tā informācija tika, nu, tika nodot uzņēmējiem pietiekami plaši. Un tas, nu, noteikti, ja mēs skatāmies, teiksim, uz kopējo mūsu klientu skaitu, kas ir, nu, tur apmēram, teiksim, 3500-4000 uzņēmēju gadā un kopēju uzņēmēju skaitu Latvijā, tad mēs secinām, ka vēl joprojām, nu, tā ir relatīvi neliela daļa, ko mēs spējam aizsniegt, un tas ir tas, kas pie kā mums ir jāstrādā, nu, tā kā, lai aizsniegtu vairāk ar šo informāciju. Un, protams, man ļoti patīk, nu, dzirdēt to, ka tie uzņēmēji, kas ir aktīvi un iesaistās, viņi dzird, ka arī viņu idejas, nu, tiek ieviestas, varbūt nepilnīgi visas idejas vienmēr tiks ieviestas, jo, nu, ir ļoti daudz dažādu ideju un visu vienkārši nevar ieviest. Bet ja nesaka, tad pilnīgi noteikti nevarēs ieviest, jo tieši tā tas ir, protams, ka mēs skatāmies uz citu valstu pieredzi, un ja mums neviens, teiksim, nesaka, ko tur ieviest, tad mēs sadarbībā ar ekonomikas ministriju rakstam tā, kā mums liekas, kā vajadzētu, bet tas nevienmēr atbilst tā, kā uzņēmēji domā, un tad protams, jebkas, ar ko tu iznāc ārā un saki, re, kur mūsu atbalsta programma, saka, kas tas tāds, to mums nevajag, tas ir nepareizi un tā, bet tā problēma jau ir, ka, nu, tā kā kritizēt jau ir super, bet nāk palīgā uzrakstīt, nu tā kā, un tas ir tas, kas, ko mēs gribētu aicināt vairāk. Šobrīd uzņēmēja darbībā un eksportā izaugsmei pieejams atbalsts vairāk nekā 30 miljonu eiro. Vai šis solis tā kā ir spērts pareizajā virzienā? Jā, nu atbalsts ir 30 miljonu ir pieejami gan ārējos tirgos, gan biznesa inkubatoros, tur tā summa ir kombinēta kopā. Nu, tad, kad mēs dizainējam šo te ārējo tirgu jauno programmu, mēs tad iesaistījām gan Tirdzniecības Brūvniecības kameru, gan Red Jackets asociāciju, lai saprastu, kas ir tas, kas uzņēmējus interesē. Un tad, lai saprastu, kuras mums būtu jāiesaista, paņem vēl vienu soli atpakaļ, ko tad mēs gribam sasniegt ar to atbalstu. Kas ir tas, ko mēs gribam? Mēs atceram, ka okay, mēs gribam, lai mēs atbalstām tos uzņēmumus, kas eksportē. Bet kāpēc mēs gribam īstenībā atbalstīt tos uzņēmumus, kas eksportē, tāpēc, ka viņi ienes naudu ekonomikā, un tā rezultātā viņi var samaksāt nu, lielākas algas, kas attiecīgi samaksāt lielākas nodokļus. Mēs pēc nezinu, gada diviem varēsim samaksāt vairāk ārstiem, skolotājiem, visiem pārējiem, kas ir tā problēma. Tad to tad būtiski ir, ka tie ir eksportētāji, būtiski, ka viņi eksportē ar augstu pievienoto vērtību, un viņi ir jāatbalsta. Un mēs, protams, dizainējam šos te instrumentus, nu tad paturam prātā, kam viņi ir taisīti. Un tur arī tas, nu, manuprāt, tur tā sabiedrības diskusija par to, kā dažādas industrijas attīstīsies vēl ir priekšā, jo mums ir ļoti daudz eksportējušas industrijas, bet ne visas eksportē ar augstu pievienoto vērtību. Ja pie manis nāk un saka, klau, mums ir problēma, mēs nevaram nopelnīt, mums ir darbs, tad ir pasūtījumi, mēs 95% eksportējam, bet vajadzētu ievest lēto darbu spēku no citurienes, tad es saprotu, ka tā ir problēma. Tad jautājums vai ilgtermiņā, mums vajadzētu tādus eksportēties. Un atbilde ir, nē, mēs gribam, lai tas uzņēmējs inovē, lai rada kaut ko savādāk savam produktam, lai pārdod viņu par vienu soli tālāk, teiksim, vai viņš rada tad nevis izeju vielu, bet gala produktu, vai tad rada zīmolu savu, un tādā veidā spēj nodrošināt to tās augstākās algas tiem, kas strādā šeit, jo tas jau ir tas, ko mēs gribam sasniegt. Mm-hmm. Pēteri, cik jūsu uzņēmumā ir darbinieku? Kāda 90. 90. Apmēram. Teiksim, jūs tā kā nākotnē plānojat tā kā attīstīties, darbinieku skaita ziņā kļūt lielāks? Nu, mēs gribētu attīstīties ne tik daudz ekstensīvi, cik intensīvi. Tādā nozīmē, ka nu, visiem ir skaidrs, ka arī mūsu darba ražīgums nebūtu nav tuvu pilnībai. Ir ļoti varbūt grumbuļains ceļš ejams, bet un tāls ceļš, lai mēs sasniegtu labāku produktivitāti, labāku darba organizāciju, kaut kādu automatizāciju. Nu, tas ir faktiski nebeidzama lieta. Un kā es redzu to mūsu uzņēmumu, tas ir drīzāk, varbūt, ka mazliet palielināsies darbinieku skaits, bet nevairs divreiz, nevairs tas, bet mēs gribētu varbūt kvalificētāk to darbu,
arī varbūt kvalificētākus, dažus kvalificētākus darbiniekus, nu, tādā veidā. Es nedomāju, ka vajag augt lielumā ar tām pašām metodēm, ar kādām mēs to darījām varbūt pirms 20 gadiem. Mm-hmm. Un, teiksim, Linda, jums nu, arī domājot par uzņēmumu attīstību tālāk, nu, šādus kāpslīšus droši vien arī varētu ražot Ķīnā, piemēram. Tā ir bijusi doma varbūt, nu, teiksim, pie kaut kāda brīža tad izvērtēt, jo, nu, iespējams, šeit Latvijā jūs tādu apjomu varbūt nespētu saražot. Es nepiekrītu, ka nespētu, kāpēc nevarētu saražot. Viss jau ir atkarīgs tik tiešām, cik daudz tu investē tieši ražošanā, ražošanas efektivizācijā un produktivitātē. Šobrīd, jā, mēs esam diezgan roku darbs, bet ir jau investīciju plāns, lai mehanizētu visus, ne visus, bet daļu no procesiem. Un es domāju, ka, lai saglabātu gan to kvalitāti, gan to visu, mēs noteikti saglabāsim ražošanu Latvijā. Jo ķīnietis var uztaisīt labi un var uztaisīt lēti. Un, ja tiklīdz viņš taisa labi, tā tas vairs nav lēti. Nu, tāpēc tas nedaudz ir, varbūt tā mānīgi, ja jau ražots Ķīnā, tā tad tas noteikti būs lēti, un tā tikai un vienīgi lēti. Viņi var arī labi, bet tad arī tas maksā kaut ko. Un tad jau atkal zūd jēga. Kāpēc tad ražot, ja pats arī vari? Un, jā, mēs noteikti, mēs tagad investēsim, lai palielinātu to ražošanas kapacitāti. Tepat uz vietas. Un es ticu, ka šeit arī var panākt to pašus apjomus, ko citu ražojot. Kādai sadarbībai būtu tad jābūt turpmāk nākotnē, jūsuprāt, Pētera? Es domāju, ka viņa ir jābūt individualizētai. Es neticu no tādiem no vispārīgiem atbalsta mehānismiem vai kaut kādai vispārīgai sadarbībai un tādiem skaļiem saukļiem. Man liekas, ka tas parādās visā sabiedrībā. Piemēram, mēs pārdodam individualizētus produktus arvien vairāk. Kaut arī viņi ir varbūt trīsreiz dārgāki. Tas ir tas, kas cilvēkiem patīk. Un arī uzņēmējiem patīk, ar viņu runā individuāli. Nevis varbūt aizpilda vienu anketu no 1000, tur atzīmē, un tad varbūt super datorprogramma viņu izanalizē un rada kaut ko ļoti viduvēju, nu, viduvējo vispareizāko atbalstu. Varbūt kurš nebūtu nav individualizēts. Man liekas, ka es redzu šo kaut kādu sadarbību arī ar institūcijām, piemēram, ar LIA, ar valsti, ar Dievs vien sazin ko, uz tādiem individualizētiem pamatiem, ka mēs satiekamies, saprotamies, kas varētu būt, un šī atbalsta mehānismi, viņi ir sarežģītāki caur to, nu, ja viņi nav tādi vispārēji. Viņus droši vien grūtāk ir administrēt, un kas tik tur vēl nav, bet viņi varētu būt ievērojami efektīvāki. Un jūsuprāt, tādam pieredzējušam uzņēmumam, teiksim, bez šī individualizētā, varbūt vēl kas... Jūsuprāt, atbalsts eksportā vai cita veida kaut kāds pakalpojums, kas palīdzētu jūsu uzņēmumam varbūt vispār izaugt, kļūt efektīvākam? Es domāju, ka nu, tāda tipa uzņēmuma, kā ir, teiksim, PĀ, kāds ir mūsu uzņēmums, nu, viņš jau nevar izaugt kaut kādu neatkarīgi no pārējās sabiedrības, pēkšņi tur kaut kāda zvaigzne tur parādīties. Nu, tas tā nav. Viņš veidojas kaut kādā ziņā kopsakarā ar to, kas notiek sabiedrībā valstī. Tā kā, un es arī neticu tādiem, nu, teiksim, es pieļauju, kad eksistē tur Silikona ielējā, tur veidojas startups, tur pēc 3 gadiem miljārdi un viss kaut kas. Tas katrā ziņā nav mans ceļš, un es to nesaprotu, neredzu, nekādā veidā nevar attiecināt. Es domāju, ka Latvijā lielākā daļa uzņēmumu, nu tādi, kas būs eksportējoši un pievienos vērtību, viņi attīstīsies pakāpeniski, netika ātri, un varbūt, ka labi, ka netika ātri.
bet toties stabili, toties viņiem būs gan zināšanas, nu, tais, nu, būs pamatojums tai attīstībai, nevis kaut kāds viens laimīgs gadījums, uz kā vis... Tie gadījumiem ir jābūt, un tai veiksme ir jābūt, bet ja tam pamatā nebūs tā stabilitāte, tā attīstība nu, nebūs sabalansēta, un viņa tikpat ātri ir, un tikpat labi tā zvaigzne var norietēt. Man liekas, ka mums ir vajadzīgi tādi stabilie uzņēmumi, un nu, tā es to redzu. Mm-hmm. Linda, kādai būtu jābūt turpmākai sadarbībai? Turpmākai sadarbībai. Jā, kādējai, lai būtu vienā solī. Viennozīmīgi, tā kā nu, no valsts puses ir ļoti daudz jau tie uzlabojumi, gan tā dialoga rašanā un runāšanā ar uzņēmējiem, bet tas, ko vēl uzņēmēja darbības vidē, ir ļoti dinamiska. Mēs jau, mums šodien vajag, mums rīt, nu, tad šodien parādās vajadzība rītā, jo mēs gribam saņemt to. Ir, es domāju, ka tas ātrums un dinamika no valsts puses arī ir noteikti uzlabojusies, kā bijusi viņa agrāk, bet, nu, jā, uzņēmēja darbība vēl joprojām ir dinamiskāka, nekā valsts spēja tik, teiksim, tā līdzi. Tomēr tas birokrātiskais aparāts, viņš vienmēr būs inertāks. Tad tā būtu viena no lietām, kas varbūt pie kā vēl strādāt, lai varbūt kaut kādus atbalsta instrumentus, kas ir tādi fiksāki, kur ir vajadzība tagad, nu tad vari saņemt arī tagad, nevis pēc pusgada vai kā. Jā, saistībā ar šiem te, es piekrītu daļai, ka individuāli risinājumi katram uzņēmumam atsevišķi būtu ļoti labi, bet ja uzņēmumi zinātu, ko viņiem vajag. Man liekas, ka ļoti daudziem uzņēmumiem, ja paprasa, nu kāds tev atbalsta instruments, ko tev vajag individuāli, tev mēs izstrādāsim, iedosim, atbalstīsim, ļoti daudzi primāri arī nosauks to, kas jau tā kā ir tas kopējajā katlā izveidotais. Tā kā tie individualizētie varētu drīzāk būt pa kategorijām sadalīti, nu, individualizēti turismam, bet nu, tāpat ir kaut kāds portfelis ja, jau ar gatavajiem risinājumiem, individualizēti ražotājiem, portfelis ar tādiem iespējām, kā var ražotājiem palīdzēt un tā. Jā. Kaspar, valsts pārvālē droši vien arī ir kaut kāda vēlmju liste, ja var tā teikt, ko mēs tā kā vēlētos sagaidīt no uzņēmējiem. Mm-hmm. Jā, nu par individualizētiem risinājumiem mēs tieši šobrīd būvējam šo te klientu portālu, kur tad nu, faktiski uzņēmums nu, tiks nu, tā kā klasificēts ar, nezinu, padziļinātās intervijas kārtā, un tad viņam nu, būs pieejami teiksim, tieši tie atbalsta instrumenti, kas viņam ir vajadzīgi. Tāpat tās arī šobrīd pie šīs programmas eksportam. Tad jāiesniedz eksporta stratēģija, kur mēs redzam, ka tas uzņēmums domā ilgtermiņā. Nu, ka viņš, nu, ir tās aktivitātes, ko viņš plāno, un tad mēs redzam to, ka tur ir tulkošana, tur ir digitalizācija, tad ir izstādes, un tas viss ir atbalstāms, bet mēs redzam no to, nu, to šo te, nu, nezinu, vienoto bildi, ko viņa dara. Un tad, pieņemsim, kad mēs skatāmies kopumā, mēs redzam, nu, ka ir šī industrija šajā gadā ir plānojusi doties uz tādiem tirgiem. Nu, var redzēt, ka visi uzņēmumi no tās industrijas ir izvēlējušies vai liela daļa konkrētas tirgus, un tad mēs varam citus atbalsta instrumentus piemērot tieši tiem tirgiem, jo mēs redzam, ka uzņēmumi uz turien iet. Nu, lūk, un tas ir tā šī te informācijas apmaiņa, nu, man liekas, ir ļoti būtiska un ļoti svarīga, ko vajadzētu. Un tas pats, nu, krūti sarežģīt, nu, tā doma būtu tāda, mēs ļoti daudzos brīžos, ne visiem, absolūti ne visiem, un, protams, ka tas arī kā ir jāvērtē individuāli, bet pietrūkst ambīcija.
Nu, tad, ja mēs uzņēmējiem pietrūkst ambīciju, nu, tad, protams, arī valsts pārvaldē pietrūkst ambīciju, tas ir skaidrs, bet arī uzņēmējiem pietrūkst ambīcija, ka tajā brīdī, kad rodās uzņēmums, viņš uzreiz domā ne tikai kā eksportēt tur uz Lietuvu, Igauniju, viņš domā, kā es pārdošu nu, to savu uzņēmumu kādam pasaules lielajam tirgus spēlētājam un par, es nezinu, nu, par miljardu, kas tad būtu unicorn šis te stāsts. Un ka viņš jau sākot no garāžas jau domā par to, kā viņš izaugs, nu, līdz kaut kādam top 10 pasaulē. Viņš zina, kas ir tie top 9, ar kuriem viņam jākonkurē un jebkuru lēmumu, ko viņš pieņem, viņš domā jau par to ilgtermiņu. Un, protams, tas, man liekas, ir tāds, kas vienkārši ir, nu, ir laiks un tur izglītība un tādas lietas, lai mums nu, valsts pārvaldē būtu vieglāk atbalstīt, tad gribās, lai ir vairāk nu, šādi uzņēmēji, kā piemēram šeit, kuriem nu, ir skaidra vīzija, kā viņi, teiksim, nu, kā es dzirdu, kad ražojām vannas nu, jau 27 gadus, sākām ar vienu, esam 90 cilvēki, bet saprotam, ka negribam būt 900 cilvēki, bet gribam iet tajā saucamā Industry 4.0, jeb nu, automatizācijas virzienā, kur būs inovācija, kur būs augstā kvalifikācijas darbinieki, tikpat labas kvalitātes vai vēl labākas kvalitātes vannas, un šādā te, teiksim, nišā varam konkurēt ar jebkuru lēto ražošanas valsti. Un tas ir tas, kas, man liekas, nu, ko valsts pārvalde gribētu, nu, ir īpaši Lijā, jo mēs jau, nu, tā kā nemācam tādā nu, skolas solos. Un tas, ko mums gribētu saņemt, ka tad kad ir nu, stājās biznesa inkubatorā, ka tur ar tikai faktiski uz pirms inkubācijas stājās ar ideju, ka tur tās idejas ir nu, viedajā specializācijā, ka nebaidās no inženierijas, ka iet un nebaidās nosaukt no ambiciozus skaitļus. Jo tikai tad, ja ir ambiciozi mērķi, tad kaut kas var sanākt. Bet nu, stājoties inkubatorā, tad es saprotu, arī bija tā baža, nu, vai sasniegs to, kas ir tagad ierakstīts tajā 3 gadu plānā? Es teiktu, ka ne baža vai sasniegs, kas ir iesniegs, jo tās ekspektācijas jau bija ļoti zemas. Bija pat nenojautu, ka pasaule ir tik liela vienkārši. Es tik tiešām nezināju, ka pasaule ir tik milzīga un ka šobrīd, jā, mēs tur ražojam un eksportējam un tā. Un liekas, jā, daudzi saka, malači, cik daudzi uzrask, nē, tāds maziņš piliens jūrā. Tagad tu tikai sāc apjaust, cik pasaule ir milzīga. Tādī mirklī likās, nu, 30 kāpslīšu mēnesī, nu, tas jau ir sasniegums. Vienkārši neapjaut. Vienkārši tā bija nepieredze, ja pieredzes trūkums, ka 30 kapslīši mēnesī tas ir, tas tik tiešām ir pagrabs. Nu, jā, pagrabā strādāšana. Pasaule ir daudz lielāka. Un mēs vēl nezinājām, ka mūsos dzīvo tā ambīcija un ka mēs varam gribēt kaut kur vairāk. Un to jūs tā kā paši secinājāt, jeb tur esot kaut kādā izstādē? Laika gaitā vienkārši, ka tu saproti, īstenībā tu neko tik ļoti tādu nedari, bet tā kā sniega bumbas efekts, tas viss aug. Un brīžiem tu pat pats netiec līdzi tam tempam, cik ātri tas viss aug. Es tik tiešām ļoti bieži vien sajūtos tā, ka uzņēmums aug straujāk nekā es. Es netieku līdzi uzņēmumam. Jā, tas var ļoti ātri pienāca tā saprašana, ka tas, ko mēs tagad daram, tas ir maziņš pilieniņš no tā, ko mēs vispār varam darīt. Kā, Pēter, jums bija tas brīdis pirmā izstāde? Nu, jā, nu, to, ka pasaule ir liela, laikam saprot ar laiku, ne uzreiz. Bet es varbūt nepiekrītu tam viedoklim, ka mums vajag tai ambīcijai būt nu, tik grandiozai, tur top 10 un tad pārdot biznesu. Mēs negribu pārdot biznesu, es gribu sakārtot un būt lepns par to. Nu, jā, es gribu būt ļoti labs, bet es kaut kā redzot, nu, kur mēs esam, kādi mēs esam, kas mēs esam. Man liekas, ka arī nu, valstī kopumā
varbūt, kad lielāks labums ir no daudziem tādiem, nu, mūsu izpratnē vidējiem uzņēmumiem, nevis vienai, nu, kā mēs visi gaidām to Latvijas Nokia, nu, kur tad viņi ir tā Nokia, nu, kā viņa tur, nu, nē, šī arī vēl nav Nokia, nu, gaidām nākamo Nokia, ja? Varbūt, ka mums vajag vairāk to tādu ļoti labu fonu, un tad, nu, kāds talants jau kaut kur, kāda veiksme tur parādīsies, arī varbūt ļoti lielā mērogā, bet... Nu, jā, varbūt tāpēc, ka es pats, nu, varbūt tā ambīcija, varbūt nav vairs miljardu ambīcija, varbūt tāpēc es aicinātu domāt, ka vajag, ka valstī vajag labus vidējus tādus, kas stabili stāv uz kājām, tādus uzņēmumus. Vai, nu, mums arī droši vien ir piemēri, ko varētu minēt, kad atkal šī, varbūt, mērenā, es nepārmetu, ir jā. Pozitīvi, jā, bet tāda, dažkārt tāda mērenā, samierināšanās varbūt ir, nu, kā saka, mēs sakam, kad konkurenti neguļ, ja, un līdz ar to, kas ir varbūt tas bijis, ko jūs piekopjat savā uzņēmēja darbībā, ka jūs, jā, soli pa solim tomēr ejat un varbūt arī esat priekšā kādiem konkurentiem? Nu, es domāju, ka viena no tām lietām ir, nu, es... Par nožēlu, laikam man būtu jābūt priecīgākam, bet tas visu laiku esmu mazliet neapmierināts pēc būtības. Tas nav labi, tas nav labi, tas nav labi, šito vajadzēs labot, šito mēs jau 5 gadi neesam neko tur izmainījuši, un tas kremt. Nu, droši vien tas būtu jāpārvērš tādā pozitīvākā gaisot. Nu, ja tikai kremt un tu neko nedari, tas jau nu, nepie kā nenoved, acīm redzot. Nu, ir vajadzīgi uzņēmumā, es domāju, ka nu, vadošajā sastāvā nu, kaut kādi daži cilvēki, kas ir tādi dzinējspēki, kas velk uz to attīstību. Tas ir svarīgākais. Un es nezinu, vai tur vai to šī tango deja ar valsti, vai tur daudz var palīdzēt. Tas, es domāju, tas ir nu, nu, tā uzņēmuma iekšējā kultūra, filozofija, kaut kādi pāris vadītāji, tā uguntiņa, kas dzen. Es nezinu, vai... Viņu vajadzētu atbalstīt kaut kādā veidā. Varbūt, ka liels atbalsts būtu kaut vai no sabiedrības. Nu, visu laiku skaļi runāt, ka tomēr tie uzņēmēji, nu, ka forši, ka viņi mums ir un ka viņi kaut ko dara. Ja? Jo brīžiem arī sabiedrība, nu jā, nu tagad tie ir labi, dakteri labi, visi pareizi, skolotāji labi, visi pareizi. Uzņēmēji arī ir labi. Nav, tagad jau saka, ja? Bet lielu laiku bija tā, ka tas uzņēmējs ir tā kā tāds, nu, tā kā tāds nejauks personāžs, kas droši vien eksploatē un ko tur vēl dara, nu tur sliktu, pārsvarā dara sliktu droši vien. Uzņēmē darbība un valsts stēls. Jums tas palīdz? Nu, ziniet, pasaule jau mazliet mainās par laimi mums. Man liekas, es pirms nu, gadiem 10 nonācām pie tādas atskārsmes, kad nu, mēs tā kā uzskatījām, ka mēs radām tādas skaistas, nu, varbūt ambiciozas teikt dizaina priekšmetus vai kaut ko, bet nu, tā liekas. Un tad tu saproti, kad tu piedāvā kādam viņus no Latvijas, tad skatās ar lielām acīm, kas tu tāds un kāpēc. Un tiešām no Latvijas, ja? Un, nu, it kā jau diezgan smuki, bet nu, tad jau nekāds dizains nav, ja no Latvijas, vai ne? Jo tad faktiski, nu, vismaz mūsu industrijā, mūsu tādī segmentā, nu, to toni noteica lielie dizaineru vārdi un tur milzu kompānijas un tas. Par laimi tas mainās. Sabiedrība sāk nu, skeptiski skatīties tikai uz dizainu vārdiem vai tikai uz zīmoliem. It kā no vienas puses ir tāda nu, tā brendomānija vai tur, nu, kaut kā tādas atkarības gandrīz zīmoli, bet no otras puses es domāju, ka sabiedrība ir kļuvusi tāda, nu, viņai gribas kaut ko speciālu, kaut ko individuālu, un tad, ja tu gribi, ja ļoti daudz cilvēku grib kaut ko individuāli, tad jau, nu, tad tas katrs mazais zīmoliņš ir katrs mazulis ir spējīgs izdzīvot un atrast to savu nišu. Es tādā veidā redzu, ka Latvijai, nu, tāda ļoti laba, tāda stabila tēla, nu, nav mūsu industrijā, bet pati tā pasaules vide, mums nāk zināmā mērā pa labu. Un es domāju, ka nu, paies gadi, un mūsu tas tēls arī kā valsts tēls droši vien tikai uzlabosies. Linda? Tev vēl ir ļoti daudz darbiņu, man liekas, ko darīt pie valsts tēlu. Un, bet un savā ziņā tas... arī uzņēmēja atbildība to nest. Protams, bet ja tu aizbrauc kaut vai uz to pašu izstādi un,
un tu saki, nu, no kurienes esi Latvija, un kad pretī ir tas, ka, nu, tur Eiropā, mēs esam Eiropā, jā, vai labi geogrāfiski zini, kur tā valsts atrodas, bet tas ir viss neko vairāk neizsaka, ja geogrāfiski zini, ā, viena no Baltijas valstīm. Tad jau tas īsti, nu, tu vienām ir, nu, ko es tagad katram stāstīšu, ja, ka es esmu no Latvijas un tā tālāk. Jā, protams, tas ir arī uzņēmēju, tā kā, jāpiedalās tēla radīšanā un tēla iznešanai ārpasaulē, bet tas tēls jau vēl ir jāizveido. Tagad ir daudz tās diskusijas, daudz tas, nu, tad tie paši ar džeketi pie tā strādā, ekonomikas ministrija pie tā strādā, lai izveidotu to tēlu, bet nav jau vēl ko nest, nav tās, nu, ko likt uz tās paplātes tiem uzņēmējiem. Tātad kārtīgi atstrādāt, tagad Red Jacket izstrādāja to Bonin Latvijas zīmolu, jāskatās, kā tad, vai tas iedzīvosies vai neiedzīvosies, kā iedzīvosies, kādas būs atsauksmes no uzņēmējiem un jā, ar valstniekiem. Kaspar, par valsts tēlu, jā, kā jau minēja, ekonomikas ministrija arī ir strādājusi, un Lijā arī tur klāt ir bijis. Vēl ir. Vēl ir, jā. Vēl ir viss, vēl ir, viss ir tikai procesā. Jā, tas ir... Tad šobrīd, kas ļoti būtiskais, kas ir jāsaprot, ka tas tēls nav vēl tādā stadijā, lai mēs varētu runāt par zīmoliem. Tas tēls ir stadijā, par vērtībām, par to, kādi mēs esam. Tas ir viens, kas ir, nu, mums apmēram visiem skaidrs, kādi ir latvieši. Tur ļoti daudz šķautnes, tur kultūra, politika, vēsture, ekonomika, viss kaut kas. Un tad ir tas, tā otra puse, kāpēc pasaulē tas varētu interesēt. Nu, priekš kam viņam tas, nu, kāpēc viņam tas svarīgi? Un tad mums ir jāatrod tās vērtības, kas ir mums, un kas varētu būt svarīgi. Nu, kā piemērs, nu, absolūti ne no uzņēmēja darbības, bet sporta tematikā, ka tajā brīdī, kad, manuprāt, Londonā mūsu pludmales volejbolisti uzvarēja ASV, nu, tad iegūt trešo vietu bronzas medaļas, tad faktiski Kalifornijā visvairāk googlētie vārdi bija Where is Latvia? Un tad no tā attīstoties, ka tur bija komentāri par to, kā pie velna valsts, kurā ir 9 mēneši gadā ziema, var uzvarēt mūsu pludmales volejbolā. Un tādi mēs esam. Mēs varam atrast to nišu, un mēs varam būt tur tiešām, nu, ar jaudu, ar kārtu pārāk par pārējiem, neskatoties uz kaut kādām citām, teiksim, privilēģijām. Un šīs te vērtības par to, kā mēs spējam izaicināt pasauli un kā mēs spējam sevi pierādīt, mums nepatīk par to stāstīt. Mums ir, nu, ļoti daudz, ļoti labi uzņēmēji nišu segmentos, nu, kuri darbojās. Viņi, nu, es nezinu, tur pieņemsim F1 formulām taisa gaisa filtrus un pie tam uzvarētāju komandām. Un neviens par to nezin. Nu tā, un viņi ir apmierināti, viņiem viss patīk, viņi ir izdomājuši savu nišu, un viņi to spēja, un tas jau ir par to, ka tajā brīdī, kad mēs zinām, ka konkrēta, teiksim, komanda F1 uzvar, ka tur ir daļa no mūsējiem stāvējuši klāt un piedalījušies. Un tās, man liekas, ir tas vērtību kopums, par ko tad vajadzēs vienoties, kas būs arī sarežģīti, bet es ticu, ka to vienošanos var panākt, kad var, nu, uzņēmēji teikt jā, jo faktiski jau no šobrīd tas tēls ir divās kategorijās. Viens ir, ka mums pašiem visiem ir jānotic, kad mēs šitādi esam, un tas tiešām tas ir par mums, un vai tur ir humora vai bez humora, tas nav varbūt tik būtiski, bet ka mēs saprotam, jā, nu tādi, nu tāpmēram tādi mēs esam, un mēs tā esam unikāli un atšķiramies. Un tad, protams, mums jānes viņš ir ārpusē, lai tad uzņēmē viņš palīdz, nu, tajā brīdī, kad ir izstāde, un ir, ka jūs no Latvijas, no tās valsts, un
jeb kāds, kas ir pozitīvs identifikātors derēs. Mm. Jo tajā brīdī viņš, okay, tajā valstī, kur ir kaut kādas, nezinu, tur tehnoloģijas vai tā valsts, kuras visu vinnē skeletonā, ja tas būtu pietiekami atpazīstams, tas jums palīdzētu, nevis pretotos. Un tas ir, tā kā, pie tā ir milzīgs darbs priekšā, tas būs tāds īsts maratons, visticamākais daudz gadu garumā, bet ir no kā, ir no kā pamācīties, jo tad jā brīdī, kad ASV taisīja pētījumu par tēlu Made in USA, tad viņa secināja, ka daudz stiprāks pašā ASV tirgu ir Made in Germany. un tad, ir, tad mēs varam secināt, ka arī lielvarām ir problēmas ar šo, jo visi, tad, kad ir Made in Germany, viņi saprot, kas tas tāds ir un kāpēc tas būtu jāizvēlas. Un paši ASV dabūja iespringt un domāt, ko darīt pašā savā vietējā tirgu, ka daudz spēdīgāks tēls ir ražots Vācijā. Mm-hmm. Tu minēji, ka tās ir varbūt nišas, kas vieglāk varbūt tā kā ir pamanāmākas, bez maz vai kā tādas zvaigznes, kuras mēs varam nest, bet tāpat laikā mēs saprotam, Latvijas tautsaimniecība, tās nav šīs zvaigznes tikai, jā. Mm. Ir tomēr arī ir svarīgās, lielākas nozares un būtiski spēlētāji. Kā mēs par šo, ka mēs neaizmirstam par viņiem, kā teiksim, Pēter, tiksim, segmentā, kur darbojās pā, tas pienesums jums dotu kaut ko tādu būtisku, tiksim, ja valsts kaut kā īpašāk, tiksim, par jūsu nozari runāt? Es nezinu, vai valsts runās par mūsu nozari jebkad, un droši vien, ka arī to nevajag, bet... Protams, bet ja piemin kādu slavenību, teiksim, mazgājās jūsu vannā, Jā, varbūt, jā. Es domāju, ka tas pamats ir tiešām, es pilnīgi piekrītu tam, ka kad arī tajā valsts vai zīmolā vai tajās vērtībās, faktiski jau ir tā apziņa, kas mēs esam, lai tas ir patiesi. Jo neko mums no ārpuses neieliks, un mēs tam, ja mēs tam nenoticēsim, tad nekādu zīmolu nav vērts vispār radīt. Ja, ir jābūt, un skaidrs, ka mēs, acīm redzot, ar Ameriku, ar Vāciju var cīnīties vienā vai otrajā tirgu uz atpazīstamību. Mums, acīm redzot, būs cita varbūt kategorija, kurā mēs strādāsim. Kaut vai reģionāli jau būtu diezgan labi, vai ne? Reģionāli, lai Latvija būtu kaut vai starp Austrumu Eiropu, Skandināviju ar kaut kādu savu tēlu, un tad varbūt ejot tālāk, es nezinu, uz Austrumiem, uz Ameriku vai kaut kur, mūs pieskaitītu, piemēram, kaut kādam pavisam labi, teiksim, sevi pozicionētam jau Skandināvu reģionam. Ja? Es domāju, ka tas arī, tas, bet viņus nedrīkst būt pretrunā. Nevaram jau mēs vienreiz teikt, nē, mēs esam tādi, un tagad lielajā globālajā, nē, mēs esam citādi. Tur var būt nianses, bet faktiski tam jau ir jābūt, tam ir jānāk no mums pašiem. Un jā, es domāju, ka tas ir tāds lēns, pacietīgs, kad neviens nevar mums atnest tur vai visbrīnišķīgāko logotipu, vai visbrīnišķīgāko saukli, un tagad tas būs veiksmi. Nebūs. Būs, ka mēs apzināsimies, kas mēs esam. Ja, varbūt tur, kā es domāju, varbūt mēs tādi godprātīgi esam, tādi centīgi, jā, kaut ko tur tādi stūrgalvīgi. Tad, jā, acīm redzot, kaut kādas tādas pamatlietas, kam mēs vairums noticam, vairums par to runājam, tas tiek arī pasniegt dzīmolā, tas būtu tā palīdzība. Kaspar, varbūt skatoties tālāk uzņēmējdarbība un valsts, tiksim, tas atbalsts, kas nākotnē būtu tas, ar ko valsts varētu nākt, labi viens varētu būt valsts tēls, vēl papildus kaut kāds finansējums, atbalsts, vai ir Tiksim, ir kaut kādi, varbūt, kas būtu uzņēmējiem jāņem vērā, ka tas atbalsts, tu jau minēji, ir jādomā par inovāciju, par ražošanas efektivitāti. Jā, tā nākotne jau, kā visiem ir zināmā mērā miglā tīta par nākošās, teiksim, tas pats būtiskākais, kas jāņem vērā, ka mēs sākam... iziet no tās, nezinu, lēnām, protams, tojamies tam periodam, kad Eiropas naudas, tā kā beigsies.
tas nenotiks tur tuvākajos gados, un tas ir skaidrs nākamais periods, bet nu katru reizi viņa paliks, nu tā kā mazāk, jo nu ir skaidrs, ka mēs nu tomēr kaut kādā mērā noķeram tur Eiropas attīstībā, jā, man, piemēram, droši vien ir tagad šobrīd piemēram, valsts pārvaldes digitalizācija ir ļoti sarežģīta dabūt Eiropas naudu, jo mēs esam tur, manuprāt, numur 3 Eiropā, līdz ar to viņi saka, nu pagāj, mums tā kā vajadzētu valsts pārvaldes digitalizācija tā kā Vācijā, jo viņi stipri atpaliek no jums, nu tā kā jums vairs tā kā nepienākās. Un tādā, tā kā, tādā izpratnē, ka nu, mums nāksies droši vien nākotnē konkurēt ar šiem te, nu, ar lielākām valstīm, ar nu, nezinu, nobriedušākām, stabilākām ekonomikām. Un tāpēc jau ir tas, ka šobrīd tas nākošais plānošanas periods pamatā tiks fokusēts uz šo tehnoloģiju inovāciju, jo mums ir ļoti daudz tādi, nu, priekšnosacījumi, kāpēc to varētu izdarīt. Nu, tad idejiski, nu, ņemam, nezinu, ražošanu, kur ir kaut kādas iekārtas uzstādītas, un uzliekam viņiem sensorus, un tad saslēdzam to visu vienotā tīklā, un tad mēs redzam, nu, piemēram, kāds ir nodilums konkrētiem gultņiem, un iekārta nekad vairs nesalūst, jo jūs, nu, datorā redzat, ka tā, nu, nākam nedēļa būs tik nodilusi, kad vajadzēs mainīt, nu tāds, un tas... Un visādas šādas te lietas mums ir nu, jāmēģina tos uzņēmējus atbalstīt un virzīt tajā inovācijas virzienā, jo mēs tur neiesim, tad kādas alternatīvas? Nu, tās alternatīvas ir visu laiku dubultot darba spēku nu, vai augt, jā, un mēs saprotam, ka nav jau kur paņemt. Tad šobrīd ir skaidrs, ka nu, tāda vienkārši nu, tāda milzīga imigrācija neviens nu, nevēlās, neviens nesaka, ka nu, tā ņemsim tagad nu, nezinu, 100 tūkstoši vienalga no kaut kurienes, nē, nu, lēto darbspēku, tādu mēs negribam, bet gribam dzīvot labi. Nu, un tad ir tas, manuprāt, ļoti būtiski, būs arī šī sabiedrības vienošanās par to, ka nu, tas uzņēmējs, kā jau tik pieņemēts, ka tas ir tas, kurš faktiski nopelna. Nu, pensijas nopelna, nu, tā kā algas tur skolotājiem tā, un kad tas uzņēmējs ir tas, ko visa sabiedrība nu, grib atbalstīt un virzīt un palīdzēt, nevis, ka tur kārtējo reizi nodokļu schēma vai tur kaut kas ir apkrāpts vai atkal ir eksploatēts vai tā, bet tieši par to būtību, ka ja mēs vienojamies nu, droši vien Latvijā, un tas tikai tāda tēze par to, ka nu gribam, lai mums ir tie, un es pilnīgi piekrītu, ka jābūt ir ļoti lielam, stabilam uzņēmējs lānim, kas nodrošina nu, tā saucamo mugurkaulu, no kurienes tad ik pa laikam izšāja kaut kādas zvaigznes, tas ir absolūti saprotami, tam tā jābūt. Bet kad tas ir sabiedrība, bet nu tā kā balsta viņus, nu tos uzņēmējus un nu principā ir pozitīvi noskaņot par jaunu uzņēmējdarbību. Nu tad, protams, ja ienāk investors un grib atvērt kaut kur rūpnīcu, tad viss ir nē, tikai ne šeit, bet ceļu gan mēs gribam labu te un lai ir apgaismojums un tā un pensija arī varētu vairāk un tā, bet uzņēmējs nē, nu rūpnīcas mums te nē. Un par to ir tas stāsts, ka ir jāsaprot, ka ja mēs gribam dzīvot labāk, tad nu, kaut kas būs nu, jādod pretī. Un vai arī tad visiem jārunājas, ka, draugi, mēs negribam dzīvot labāk. Arī variants. Nu, tad saprotam, ka nu, pastēlās un brīvi. Un tā ir tā izvēle, ko visu laiku gribas, nu, tā kā, lai sabiedrība... Nu, tas jau notiek pēdējos gadus noteikti, kad saprot, ka īstenībā jau laikam tai uzņēmējdarbība būs tā kā... būs vajadzīgi, bez viņas laikam tā kā neiztikt un paliek labāk. Un tas, bet tur vēl ir gana garš ceļš ejams, lai nonāktu pie tā un kad pati sabiedrība nu, atbalsta to uzņēmu darbību un saprot, ka atbalsts ir ne tikai vārdu, nu, tā, vārdos, bet tajā brīdī, kad ir sabiedriskā apspriešana par kaut ko, tad neies nu, visu un neraksta, ka nē, tikai ne šeit blakus ciemā lūdzu, tur būvējiet, aiziet tikai ne pie mums. Un tas ir tas, kas tā, nu, tā inovācija nākamotnē un arī sabiedrības atbalsts, man liekas, būs vitāls arīgs. Noteikti kopā mēs to varam visi izdarīt. Paldies jums par viedokli, par diskusiju. Paldies skatītājiem par pieslēgšanos. Tiešām novēlu ikvienam turēties uz savām kājām, izjust deju laukumu, sajust vienam otru un arī, protams, ļauties improvizācijai.
lai mums visiem tiešām izdodas skaista šī deja gan biznesā, gan dzīvē. Uz redzēšanos. Redzēšanos.